sauc Frits Strauss. Es skeitoju apmēram no 2002. 2001. Tā īsti konkrēti nezinu. Mani sauc Kristofers. Es skeitoju gandrīz 8 gadus, visu nemaldos. Un šodien notiks Game of Skate spēle. Es spēlēšu pret savu treneri, bijušo Frits Strausu. Es iemācīju viņam labi kustēties uz dēļ, pārvietoties, īsi uz skateparku, kurā mēs trenējāmies, un jā, drusiņ flows. Man vispār visi triki, kurš stājas pa lielam, ir uz haļavu. Es nemāku nevienu triku, bet man kājas vienkārši nestrādā, kā vajadzētu strādāt. Varētu būt, kad man stiprās puses ir visi manēdī, šoviti. Šodien ārā ir, es nezinu, mīnus 2 grādi vai mīnus 1 grādi. Tāds sajūta, ka ir mīnus 10. Ļoti labs laiks skeitošanai. Visi kauli ir praktiski stīvi. Es būšu šodien tiesnes. Lielākais kauliņš, lielākais cipars uzvar. 1. Kristofers sāk. Peace.
piedaroties. Mēs, man liekas, uztaisījām normālu spēli. Jā, tik augsts, ka es nevarēju. Nē, man jau silti. Saprast. Uzvarēja Fritzi Strauss! Man liekas, ka bija diezgan normāli. Latvijas līmenī apmēram. Man liekas, ka mēs atcerēsimies to, cik fun ir skeitot. Jū, bija super fun, vienkārši. Lai arī trīk nesanāk mošu tresiņš, drusiņ kājas trīs, bet whatever, man. Bija labāk spēle, nekā es ekspektoju, godīgi sakot, man ļoti patik. Un man patik šķīst, man patik viss, kā gāja, viss pēc noteikumiem. So bija ļoti, ļoti labi. Paldies Edgaram Bērziņam par dēlu. Es aizmirsu viņam atdot viņu. I put your body in.